atstādina vidu ģenerāldirektori Ievu Jaunzemi. Viņa intervijā ar RTV ziņām saka, izjutusi emocionālo vardarbību no finanšu ministra Jāņa Reira kopš stāšanās amatā. Jūtu agresiju, bosingu un vēlmi, kā teikt, katru dienu, kopš es šeit esmu amatā, es esmu dzīvojusi ar to, ka mani cenšas iznīcināt kā personību. Neatbilstošas sporta slodzes palielina bērniem sirds slimību risku. Ilgtermiņā šīs sekas ir neaptveramas. Tā ir ietekme gan uz organismu funkcionālajām sistēmām, uz bērnu pilnvērtīgu attīstību, ne tikai fizioloģiski, fiziski, bet arī psiholoģiski. Valmierā ierodas valsts nekustamā īpašuma pārstāvi. Risinājumu tomēr nerod. Es redzu, ka tuvākajā nedēļā vajadzētu būt skaidrībai par to, vai ir papildus pierādījumi šim izmaksu pamatojumam. Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV ar ziņām 7:00 studijā Solvita Star. No amata atstādināta valsts ieņēmumu dienesta vadītāja Ieva Jaunzeme. Finanšu ministrijā norāda, iemesli esot dienesta pārbaudes secinājumi un skandāls, ka vid atbildīgas amatpersonas iesaistījušās noziedzīgā grupējumā no uzņēmēja pieprasot 100 000 eiro kukuli. Finanšu ministrija norāda, ka apcietinātie ir ļoti augsta līmeņa amatpersonas, kuras strādā tiešā pārvaldes direktora vadībā, kurš savukārt pakļaujas tieši ģenerāldirektorai. Šādi noziegumi esot varējuši notikt tikai tāpēc, ka pastāv lieli trūkumi iekšējās kontrolas mehānismos un uzraudzībā. Ministru prezidents Krišjānis Kariņš, kurš tāpat kā finanšu ministrs Jānis Reiris pārstāv jauno vienotību, norādījis samērā augstā līmenī vid ir atklātas dziļas koruptīvas darbības un tagad galvenais ir ļaut tiesību sargājošajām iestādēm visu noskaidrot. Premjers aizstāv savu partijas biedru un uz jautājumu, vai šādā gadījumā arī pašam Reiram nevajadzētu uzņemties politisko atbildību par finanšu ministrijas pāraudzības iestādē atklāto, atbild, ka šajā gadījumā nesot saskatāmas likums sakarības ar ministra vai ministrijas īstenoto politiku. No amata atstādinātā valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektore Ieva Jaunzeme intervijā RTV ziņām saka, pirmkārt, viņa par atstādināšanu uzzinājusi no mēdījiem. Otrakārt, viņa īpaši uzsver, ka finanšu ministrs Jānis Reirs pret viņu personīgi izvērsis agresiju un emocionālo vardarbību kopš stāšanās amatā. Ja ir kādas ārpus publiskās telpas, varbūt ne tieši acīs skatoties, vai arī patiešām nav bijusi sliktāka ieņēmuma dienesta vadītāja kā Ieva Jaunzeme, to es varu nolasīt katru reizi, jo paldies nav nekad, un ja mēs skatāmies no tādas emocionālās vardarbības puses, tad kā visvairāk cilvēku ietekmē, tieši tā viņam nekad nesakot paldies. Es varu tikai teikt, tad ir dažādi citi veidi. Principā ar katru reizi tiek norādīts, tev nav vietas šeit, tev ir jāiet prom, tev ir mazāka alga no visiem, tev nav piemaksas, tev visas tās lietas, kas man ir skaidrs, protams, skaidri nolasku. Par skandalozo lietu, kurā vid vadošā amatā esoša persona iesaistījusies noziedzīgā grupējumā, pieprastot 100 000 kukuli no uzņēmēja Stiga RM īpašnieka Andra Ramoliņa, Jaunzeme saka, ka bija nolēmusi atbildību prasīt arī no vid nodokļu un muitas policijas pārvaldes direktora Kaspara Podiņa. Es jau biju vakardien pieņēmus lēmumu, Podiņa kungs ir slims, viņš ir slims, laikam vēl tagad, par to, ka būtu jāpārskat viņu turpmāk izaicinājumi, bet es Reira kungs aizteicās man priekšā, tagad šeit to darīs kāds cits. Tagad no amata atstādinātā ierēdne atbildēs uz Finanšu ministrijas visiem dokumentiem saistībā ar atstādināšanas iemesliem, bet dienesta vadību uzņemas viņas vietniece Indre Kārkliņa. Valdība turpina sarunas ar pedagogu arotbiedrību par streiku. Lai arī valdība piedāvājusi 60 miljonus eiro tuvākajā laikā un soli jautājumus risināt arī turpmāk, Līzda tomēr lēma par streika turpināšanu. Arī šodien izskanēja jauns piedāvājums. Finansējumu 56,5 miljonu eiro apmērā piešķirt no valsts budžeta un 12 miljonu apmērā no pašvaldību budžetiem, kopā finansējumam sasniedzot 68,5 tūkstošus. Mēs saskatām zināmas pozitīvas tendences šajā piedāvājumā, jo atgādināšu, ka sākotnēji šis piedāvājums attiecās tikai uz vienu pedagogu grupu. Tagad ir ietverta lielākā daļa pedagogu
tātad šajā piedāvājumā. Tomēr joprojām nav iekļauti interešu izglītības iestāžu pedagogi. Vairāk kā 12 tūkstošiem pirmskolas izglītības iestāžu pedagogiem netiek piedāvāts nekādā apmērā darba slodzes sabalansēšana. Un tātad mēs spriedīsim, lemsim par šo piedāvājumu. Robi likumos ļauj sporta treneriem ar zemākas kvalifikācijas certifikātu strādāt ar bērniem dažādos sporta veidos. Tas ir risks, ka bērniem ir neatbilstošas sporta slodzes, kas var ietekmēt mazo sportistu veselību turpmāk. Un bažas par to jau pauž arī sporta medicīnas ārsti, sakot, ka šogad jau divkāršojies sirds slimību skaits bērniem. Lai strādātu par treneri ārpus stundu sporta treniņos, iespējams iegūt kādu no trim sporta speciālista certifikātiem. A un B kategorijas certifikāta iegūšanai nepieciešama augstākā pedagoģiskā izglītība sportā. Savukārt C kategorijas sporta speciālista certifikātu piešķir noklausoties vien 320 stundu ātros treneru kursus par dažādiem sporta jautājumiem un jānokārto sertifikācijas eksāmens. Vien pusgads un treneris gatavs strādāt ar bērniem. Šobrīd Latvijā ir tāda sistēma, ka piekļuve pie bērnu treniņiem ir pat treneriem, kuri pēc profesijas klasifikātora nemaz neatbilst treneru profesijai. Iesniedzot šo treneru certifikātu, viņi var saņemt pedagoga privātu praksi certifikātu, viņi var saņemt domas licenci, kas attiecīgi neierobežo vecumu posmu. Un te mēs runājam par iespējamo vidusskolnieku, kurš ir tikko pabeidzis 12. Klasi, pusgadu ir izmācījies treneru kursos un viņam ir atvērtas rokas vadīt maziem bērniem nodarbības, un tas ir satraucoši. Jaunie treneri nereti nosaka neatbilstošas fiziskās slodzes bērniem ārpus stundu sporta treniņos, kas atsaucas uz viņu veselību. Ilgtermiņā šīs sekas ir neaptveramas. Ja, tad tā ir ietekme gan uz organismu funkcionālajām sistēmām, uz bērnu pilnvērtīgu attīstību, ne tikai fizioloģiski, fiziski, bet arī psiholoģiski pārslodze pārtrenēšanās, kas attiecīgi rada vēl papildus sekas. Izglītības kvalitātes valsts dienests veic sporta treneru uzraudzību. Kā atklāja dienests, tad jautājums par treneru kvalifikāciju ir aktuāls. Pie tam gadā tiek saņemti vismaz 6 ziņojumi par treneru kvalifikācijas certifikāta neesamību kā tādu. Tikmēr atteikties no C kategorijas treneriem dienests pagaidām nav plānojis. Ja problēmu aktualizēs, varēs domāt par izmaiņām likumos. Nu šobrīd šīs prasības ir šādas, vai viņas būtu nepieciešams paaugstināt, nu ja tā, ja teiksim tā, komunikācijā ar sporta nozares speciālistiem, nu tas tiek, teiksim, aktualizēts, tad noteikti ir iespējams pārskatīt viņas. Kamēr problēma no dienesta vēl tiek apzināta, sporta ārsti norāda, ka bērnu veselības rādītāji krītas un palielinās arī bērnu sirds slimību skaits un pārslodzes sportā. Ir treneri, kas ļoti strikti ņem vērā mūsu ieteikumus, ir treneri, kas netik ļoti uz to tā kā, balstās, ko mēs esam ieteikuši. Es domāju, ka tā ir daudzpusīga, ka tas nav, kad viens cilvēks ir par to atbildīgs, bet katram tā savu daļiņu atbildības noteikti, ka ir. Mediķi aicina veikt bērnu veselības profilaktiskās pārbaudes nevien no 10 gadu vecuma reizi gadā, ko apmaksā valsts, bet daudz ātrāk, lai zinātu, kādu slodzi sportā drīkst bērnam likt. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija. Valsts nekustamo īpašumu vadība šodien apmeklēja Valmieras teātri, kurā ir apturēts remonts, jo starp pasūtītāju un būvniekiem ir izcēlies strīds par izmaksu pieaugumu. Kaut gan pašlaik mēģinājumiem atrastas pagaidu telpas, darbinieku pacietība nav neizmērojama, tā norāda teātra vadība. Līguma laušana ar būvniekiem teātrim sagādātu vēl lielākas grūtības, tāpēc arī valsts nekustamie īpašumi tomēr vēl cer uz citu risinājumu. Un tematu turpina Zana Eniņa. Valmieras teātrī turpinās mēģinājumu un izrādes, taču kļūst augstāks un augstāks. Strādāt starp izlaustām sienām un bez apkuras ir aizvien grūtāk. Direktore Evita Sniedze valsts nekustamo īpašumu vadībai izrāda, kādi tur tagad ir apstākļi. Šī ir augstākā zona, kas ir tas, nu, kāpēc es to decembrī domāju, mēs vispār varam spēlēt. Bet kur bija, ko vajadzētu? Nē, nu te ir domāts, ja to visu apjomu aiztais cieta, protams, te ir. Jo šobrīd, skatēt, tur ir viss, tur ir reka koks.
Sākotnējais Valmieras teātra rekonstrukcijas projekts pēc būvnieku aplēsēm sadārdzinājies par 4 miljoniem eiro. Kopējās izmaksas draud ievērojami pārsniegt 10 miljonus. Projekta pasūtītājs, valsts nekustamie īpašumi, tik milzīgam sadārdzinājumam neredz pamatojumu, taču vēl gaida, ka būvnieki to spēs izskaidrot. Lielākais jautājums ir par darba spēka izmaksu sadārdzinājumu, ko būvnieks ir iesniedzis 63% apmērā ar sākotnējo piedāvājumu. Un ja mēs, kā pasūtītājs, vēlamies izvērtēt un arī kompensēt šo darba spēka sadārdzinājumu, tur jābūt ir skaidrām cēloņu sakarībām ar kara izraisītajām sekām. Izvērtējot no būvniekiem uzņēmumu SBSC saņemto sadārdzinājumu pamatojumu, situācija ar apturēto rekonstrukciju tā vai citādi varētu atrisināties tuvākajā laikā. Es redzu, ka tuvākajā nedēļā vajadzētu būt skaidrībai par to, vai ir papildus pierādījumi šim izmaksu pamatojumam un vai potenciāli mēs varētu vienoties attiecīgi ar būvnieku, ar esošo būvnieku vai turpinam šo projektu realizēt. Tā ir viennozīmīga prioritāte, jo tādā veidā mēs varam visā ātrāk realizēt esošo projektu un nodrošināt normālus darba apstākļus teātra darbībai. Ziemas mēnešos. Ja papildus pamatojuma sadārdzinājumam nebūs, rekonstrukcija neatsāksies un līgumu ar SBSC nāksies laust. Būs jāizsludina jauns iepirkuma konkurss un jāmeklē jauni būvnieki. Pēc Evitas Sniedzes teiktā, tas teātrim būtu vissliktākais scenārijs, jo darbinieki ir bijuši gatavi strādāt ekstremālos apstākļos kādu laiku, taču līguma laušanas gadījumā viena gada vietā šis laiks varētu ievilkties div tik garš. Zane Eniņa, Mārtiņš Ēkapsons, RTV. No neliela uzņēmuma Bauskas novada Brunavas pagastā uz Norvēģiju aizceļojusi pirmā skābēto kāpustu krava. Uzsākts tikšot arī produkcijas eksports uz Rumāniju un Bulgāriju. Kā dzīst biedrībā Latvijas dārznieks, šādi gadījumi nesot bieži, jo mazajiem ražotājiem esot grūti konkurēt ar cenu un saražot nepieciešamo apjomu. Bauskas novada Brunavas pagasta kāpostnīcā sāksies pārstrādes sezona. Tepat Leišmalītē audzētās kāpostu galvas tiek smalcinātas, skābētas, bet turpat blakus telpā gatavā produkcija fasētas painīšos. Šobrīd mums ir 10 hektāri kāpostu. No manām zināšanām un no Dieva ir atkarīgs tas, cik rudenī izaug. Un mēs rēķinām, ka šogad ražas būs izcilas, labas, jā, tad savas 70 tīrās tonnas mēs varētu novākt. Ar kāpostu audzēšanu un skābēšanu saimniece sākus nodarboties pirms 22 gadiem, bet šajā sezonā pirmoreiz kāpostnīcas skābētie kāposti nonāks ne tikai pie Lietuvas, bet arī pie Norvēģijas, Rumānijas un Bulgārijas patērētājiem. Iveta gan smeja, ka pati nav meklējusi iespējas iziet eksportu tirgu, par to parūpējušies ārvalstīs dzīvojošie tautieši. Jūs padomājat, cik jūs karodziņus Eiropas kartē varēsiet iespraust. Un šis bija tagad tāds moto, kas tiešām man lika pārvarēt visas drukāšanas, mašīnu iegādes un visādas iekārtas, kas bija nepieciešamas, lai mēs varētu ļoti skaisti nokraut un ļoti precīzi palec, jo joki jau tur mazi. Ja? Pašreiz pasūtījuma eksportam būšot divas reizes mēnesī, bet esot cerības kāpjums pieaugšot. Tāpēc jau šobrīd uzsākt jaunas skābētavas būvniecību, bet lai nepieaugtu elektrības rēķini, jau pavasarī saviem spēkiem uzstādīt saules paneļi. Mazliet bažas gan resot straujais izēvielu kāpums, kas jau līdzis gala produktu cenu palielināt par 20%. Kā RTV skaidro biedrībā Latvijas dārznieks, kas apvieno ap 100 lauksaimnieku, diemžēl tik priecīgi notikumi esot reti. Galvenais iemesls esot nespēja konkurēt ar cenu un apjomu. Tā kā mēs esam ļoti atkarīgi no klimatiskajiem apstākļiem, no otra lieta, ņemot vairāk visu to, ko mēs gan nodokļi, gan materiāli cenas, kur praktiski atbalsta nav, līdz ar to mums ir ļoti grūti šodien iziet ārpus tirgu. Lijā gan norāda, ka lai gan energoresursu un citu preču cenu dārdzību uzņēmējiem rada galvas sāpes, joprojām esot labas iespējas arī nelieliem uzņēmumiem kļūt par eksportētājiem. Pārtikas nozare noteikti ir starp tām. Lielākoties tie ir uzņēmumi, kuru apjomi varbūt arī nav ļoti lieli, bet kuru produktiem ir ļoti augstā kvalitāte, vai arī kuriem ir produkti, kas tirgos ir interesantāki.
neredzētāki, pieprasītāki. Arī produkcija, kas ir ekoloģiska, ļoti labi pašlaik tiek pieprasīta ārvalstīs. Kā attīstīsies eksporta tirgus, ja energoresursu cenu kāpums neapstāsies, gan esot grūti prognozēt. Pēc ekonomikas ministrijas apkopotās informācijas šā gada 7 mēnešos kopumā eksports palielinājies par 29,9% salīdzinot ar līdzīgu periodu pagājušajā gadā. Tiesa gan attiecīgajā periodā palielinājies arī preču imports. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Oskara Kalpaka muzejs Saldus novadā stāsta par Latvijas brīvības cīņām un pulkvežu kargaitām. Šobrīd apkārtnē notiek vērienīgi būvniecības darbi, kas esošo muzeju papildinās ar plašu brīvdabas ekspozīciju, kaujas priekšposteni, tranšēju sistēmu, transportu un bruņojumu elementu novietni, kā arī interaktīvām spēlēm. Tā būs vērsta uz stāstu par Latvijas mūsdienu karavīru, armijas un zemesardzes veidošanos pēc neatkarības atgūšanas. Un turpina Ieva Benfelde. Pie Oskara Kalpaka muzeja Saldus novada Airītēs notiek plaši būvniecības darbi. Te aptuveni 6 hektāru platībā tiek veidots Latvijas armijas un latviešu karavīru brīvdabas muzejs. Pašlaik norit pirmā kārta – senās klēts pamati atrakti, uz tiem tiks veidota mākslinieciska instalācija, kas stāstīs par Latvijas karavīru dažādos 20. un 21. Gadsimta militārijos konfliktos. Tūlītais tā jau redzams attīrīts laukums, kas pārtaps par kaujas priekšposteni, kādā mūsu karavīri uzturējās dažādās misijās, piemēram, Afganistānā, Irākā. Kaujas priekšpostenis sastāv no munīcijas noliktavas, no transporta līdzekļiem, artilērijas, mīnmetēja pozīcijām, no barakas, kurā ir ekspozīcija par karavīru dzīves apstākļiem, torņa, kur būs iespēja apmeklētājiem meklēt mūsu visā teritorijā ar ainavu tālskati, nosacīti pretinieku. Tikai pamati ir palikuši no oriģinālās saimniecības ēkas, tā bija tik sliktā stāvoklī, ka bija jānojauc pavisam. Tās koka detaļas, kuras saglabājušās labi, ēkā atliks atpakaļ. Šeit pēc uzbūvēšanas būs ekspozīciju zāle, vieta vēsturiski zinātniskām spēlēm. Nākamajās kārtās taps tranšēju sistēma ar bunkuru un dažādām ieroču pozīcijām un militārā transporta novietne. Oskara Kalpaka muzejs un piemiņas vieta Airītes ir viena no divām Latvijas kara muzeja filiālēm. Tas visvērienīgākais projekts. Protams, arī ekspozīcijas ir pietiekoši vērienīgi projekti Rīgā, kas ir mūsu galvenajā ēkā, bet no tāda apjoma un varbūt tās arī redzamības ziņā, protams, ka tas ir ļoti vērienīgs projekts. Jā. No jā, un tad, ko tie ir jūras Lielgabala. Tos tā kā uz klēts, uz pirts vietas iezīmēja. Jā. Šobrīd militārā transporta un aprīkojuma novietne izstāde ir izveidota militārajā poligonā Mežaina. Tomēr te tā nav pieejama plašākai sabiedrībai, tāpēc plānots, ka daļa no šeit esošā nonāks muzeja novietnē. Šo infrastruktūru apaudzēsim ar muzeja pedagoģiskajām nodarbībām, aktīvu darbošanos, brīvdabas apstākļos. Arī šo kaujas priekšposteni jau šobrīd mēs vīzijās redzam, kad mēs viņu izmantojam gan jaunsargu aktivitātēm, gan arī pulkvežu kalpa, kadetu skolas, kadetu aktivitātēm, jo šī infrastruktūra ir veidota ne tikai kā ekspozīcija, bet arī kā iespēja viņu izmantot dažādām mācībām. Pirmajā kārtā būvējamais komplekss sabiedrībai pilnvērtīgi būs pieejams nākamā gada vidū. Ieva Benfelde, Lants Peršovits, Grundas televīzija. Bet savu 33. sezonu ir uzsācis Liepājas Leļļa teātris, tās laikā plānojot 4 jauniestudējumus un uzrunājot ne tikai mazos skatītājus, bet šoreiz arī pusaudžus. Kolektīvs ir apņēmies profesionāli pilnveidoties, sadarbojoties ar režisoriem Ģirtu Šoli, Dmitriju Petrenko, Leldi Kaupužu, kā arī piedāvāt spēles jaukumu jaunākās paaudzes Leļļa teātra režisoriem, kopā meklējot interesantas mākslinieciskās izteiksmes formas. Šo sezonu Liepājas Leļļu teātrs uzsācis ar jaunu māksliniecisko vadītāju Latvijas Nacionālā teātra bijušo aktrisi Lieni Gāliņu. Viņa apņēmusies kolektīvam dot radošus izaicinājumus un izaugsmas iespējas spēlējot dažādās tehnikās un sadarbojoties gan ar pieredzējušiem, gan jaunākās paaudzes režisoriem. Ar Dmitriju Petrenko iestudējumu Dauka labie jautājumi iecerēts Leļļu teātri ievilināt arī līdz šim mazāk uzrunāt auditoriju pusaudžus. Pēc izrādes ar viņiem diskutējot par pāridarījumiem, piedošanu un citām ģimenei iespējams neizrunātām tēmām.
Kur viņa nabaga sieviete, lai ņemtu daudz laika un saprašanas, lai atbildētu uz šādiem bērna jautājumiem? Ja mēs gribam, lai jaunatnē skatītos mazliet dziļāku, meklētu tos apvāršņus horizontus un lai mēs raudzītos mazliet plašāk, mums nav variantu citu, kā meklēt ceļu pie viņiem. Mums nav variantu, mēs gribam, man pašai ir 4 bērni un es gribu, lai viņi redz kaut ko vairāk par to, kas ir tā viegli pieejams. Tā kā Liepājas Leļļu teātra skatītāja zālē ir tikai 60 vietas, arī šo sezonu plānot daudz izbraukumi, spēlējot Latvijas izglītības iestādēs un pelnot naudu papildus pašvaldības piešķirtajām dotācijām. Biļešu cenas paaugstināts jau šī gada sākumā, tāpēc pagaidām baidoties pazaudēt skatītājs nav plānots tās celt. Tomēr sāpīgs esot gan kāpjošo energoresursu, gan aktieru algu jautājums. Nu, nevaram mēs nopelnīt, lai cilvēkiem maksātu pienācīgas algas, lai viņiem nebūtu jāmeklē kaut kādas blakus iespējas nopelnīt. Un līdz ar to jau tad nav iespēja aktierim atdot sevi visu šim darbam, ja viņam ir jādomā, kā kaut kur vēl meklēt iespēju nopelnīt. Un tātad mēs noteikti lūksim pašvaldībai palīdzību šī atalgojuma palielināšanai. Tomēr jauno sezonu Liepājas Leļļu teātris sagaida optimistiski rosīgā noskaņojumā. Izdevies atrast jaunu kolēģi un aizpildīt visas 7 aktieru štata vietas. Kā arī šobrīd nekādi ierobežojumi neliedz tikties ar skatītājiem klātienē un ļauties spēlēt priekam. Es esmu kāja, baidies, es esmu tik priecīga kāja! Rieze, jūs gada sakarā? Man nāk, ka tu nebaidies. Loģiski, es nebaidies. Jo? Daug, ka man nebija vairāk. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme. Šīs bija RTV ziņas pulkstens 7:00. Tagad skatieties laika prognozi, bet mēs ar jums kā ierasts. Šovakar vēl tiekamies ziņās 9:00. Naktī gaidāmas daļai mākoņainas laiks, nakts paies lielākoties bez nokrišņiem, tiesa gan Ventspils pusē iespējams gan lietus, gan pērkona negaiss. Gaisa temperatūra naktī būs no +10 grādiem, Alūksnē, Daugavpilī, arī Skrīveros līdz +13 grādiem piekrastē, siltākā nakts ar +13 grādiem Ainažos un Liepājā. Dienā debesis lielākoties klās mākoņi, pa brīdim uzspīdēs saula, Alūksnes pusē iespējami arī nokrišņi lietus veidā. Gaisa temperatūra dienā būs no +12 grādiem valsts austrumos līdz +15 grādiem Kurzemes piekrastē Liepājā. Turpmākajās dienās saulamīsies ar mākoņiem, lielākoties gan debesis būs apmākušās, iespējams arī lietus, gaisa temperatūra dienās +11, +15 grādi. Naktīs zem mākoņiem un līstot lietumu gaisa temperatūra +8, +13 grādi.